Ģimenes ārste Līga Bergamane stāsta, ka vakcinācijas aptveri viņas praksē esot pietiekama. Visas nepieciešamās potes saņēmuši 98% zīdaiņu vecumā līdz 15 mēnešiem. Bet pēc nesen medijos izskanējušās traģēdijas kāpus arī interesi par difterijas poti. Katram pacientam pirms pieņemšanas tiek pārbaudīts vakcinācijas status pret difteriju. Attiecīgi, nu, es gribētu teikt, ka mums tā aptver tiešām ir ļoti labi. Bet interesi kopš mass medijos bija visa šī informācija par difteriju un mirušo bērniņu, diemžēl. Jā, vecāki interesējas par saviem bērniem, par sevi ļoti daudz zvana, kas nāk uz vizīti, ļoti bieži apjautājas. Pēc slimību profilakses un kontrolas centra datiem pērn savlaicīgi vakcinēto bērnu skaits visā valstī lielāko daļu valsts apmaksāto vakcīnu pārsniedz 80%. Ģimenes ārsts atzīst, ka pārliecināt vecākus potēt bērns pret vairākiem vīrusiem nav viegli. Biežākais, ko var dzirdēt, ir par autismu, kas teiksim, arī masu medijos komentāros ir visbiežāk minēts, bet no šis fakts jau senkā ir apgāsts ar pētījumiem, pierādīts pilnīgi pretējais, ka tas nav nekādā veidā saistīts. Tad pacientiem vēl ir aizdomas par to, ka vakcīnu sastāvā varētu būt kādas, teiksim, vielas, kas pēc tam nākotnē varētu kā negatīvi ietekmēt, nezinu, bērna veselību. Šobrīd Bergmanes praksē interesi vakcinēt zīdaiņas pret gripu izrādījuši 10% vecāku. Savukārt pret cilvēku papilomas vīrusu potēti nepilni 40% pacientu vecumā no 12 līdz 18 gadiem. Vēl ārsti satrauc fakts, ka var pietrūkt gripas vakcīnu. Šobrīd interesējušies aptuveni 40 pacienti, bet viņas rīcībā ir vien 28 vakcīnas. Lielākā interese ir no senioriem, kas arī pieņemšanu laikā jautāja tā kā padomu, vai saņemt gripas un vai Covid vakcināciju. Es teiktu, ka lielākā aktivitāte ir tādā senioru grupā un arī grūtniecis bija jautājuši. Slimību profilakses un kontrolas centrs norāda, ka iespēja robežās centīsies palīdzēt ģimenes ārstiem. Ģimenes ārstam ir jādod slimību profilakses un kontrolas centram ziņa, ka šāda situācija ir notikusi. Mēs to ņemsim vērā, un gadījumā, ja tiks veikts papildus vakcīnu iepirkums vai arī kādas no citām iestādēm neizmantos to sadali, tad šīs pārplikušās vakcīnas mēs varam pārdalīt. Pērn valsts apmaksātu gripas vakcīnu saņēmuši vairāk nekā 117 tūkstoši iedzīvotāju. Plānots, ka līdz 25. oktobrim nogādās gripas vakcīnas visām ārstniecības iestādēm. Anna Audera, Justs Kurvins, TV Kurzeme.